Donoru dienā Liepājā satiktie asinsziedotāji atzīst, ka jūtas gandarīti, ka var kādam palīdzēt. Māra šodien nodot asins atnākusi jau 33. reizi. Viņa atcerējās arī gadījumu, kad asins pārliešana palīdzējas viņas tuviniekam izveseļoties. Mano opītim vajadzēja jau senāk, un tad viņam tieši arī tā negatīvā asins grupa, viņam pat taisno no māsiņas pārlēja, kad slimnīcā uzreiz, kad trūkst. Man mammas kolēģei bija asinsvēzis, un ir bijusi arī reize, kad es tieši viņai ziedoju asins. Es esmu tiešām daudz cilvēks arī darbā pastāstījusi, ko tas nozīmē, ko viņi var izdarīt, ko priekš šeus, priekš citiem, un viņi ir nākuši. Un tiešām es esmu ļoti daudz cilvēks ieteikusi, un viņi sākuši nākt donori. Nodot asins. Es pēdējā gada laikā regulāri to daru un nezinu, uzskatu, ka tas ir gluži ne pienākums, bet tāda laba man rīcība. Varbūt man pašai arī kādreiz vajadzēs, vai man palīdz. Šogad kopumā visā valstī asins nodavuši te 28 tūkstoši donoru, vairāk nekā 41 tūkstoti reižu. Vidējais asins ziedotāja vecums šogad ir pieaudzis līdz 39 gadiem, vēl pērn tas bija 38 gadi. Savukārt pirmreizējo asins donoru vecums audzis par 2 gadiem, šogad sasniedzot 33. Pirms asins nodošanas cilvēkam mēra asinsspiedienu un nosaka hemoglobīna līmeni, lai pārliecinātos, ka asins noņemšana neradīs kādas veselības sarežģījumus. Pēc apskatas biežākais atteikuma iemesls ir pazemināts hemoglobīns, un tāpēc tagad ar septembri sievietēm tas intervāls, lai nodot, ir 13 nedēļas. Vīriešiem 9. Aktīvākā cilvēces daļa, protams, atkal ir sievietes, bet ir arī ļoti daudz vīriešu. Un arī daudz jauniešu mums Liepājā nodod. Ja, teiksim, Latgalē sūdzās, ka jaunieši nenodod, tad mēs tikai varam būt priecīgi, ka mums tā paaudžu maiņa ir. Nodotās asins tiek sadalītas atsevišķos komponentos, ja tiek atdalīta eritrocītu masa, trombocīti, leikocīti un plazma. Tad tie tiek nodot slimnīcām, kas tos izmanto dažādās operācijās un smagi slimu pacientu ārstēšanā vai uzglabā nepieciešamības gadījumiem. Plazmu var uzglabāt līdz 3 gadiem, bet eritrocītus līdz 35 dienām. Šobrīd pēc Valsts asins donoru centra mājaslapas datiem visvairāk nepieciešams nultās reizes pozitīvās, A reizes pozitīvās, kā arī B reizes negatīvās grupas asins. Anna Audara, Justs Kurvins, TV Kurzeme.